Sveiki! Tas ir Riga FM Talks kanāls, un pie mums ciemos ir Pēteris un Kārlis. Tas ir pārstāvīja Aurora Rave pasākumu, kurš notiks 26. septembrī. Sveiki, darbie ciemiņi! Man ir dažas jautājumus, uz kuriem es ceru, jūs dosiet atbildēs. Un pirmais jautājums būs: pasākums apvieno vairākas underground kopienas. Pastāstiet, lūdzu, kas tieši jūs iedvesmoja šai idejai un kas ir šis kopienas? Jā, paldies par jautājumu. Labs jautājums. Kāpēc ir grūti pateikt, kāpēc nē. Jo mēs jau tāpat esam vienā lauciņā visi, darām vienu to pašu lietu. Un kāpēc to nevarētu darīt arī kopā. Man liekas, ka ir tas pats galvenais, jā, ka mēs varam taisīt pasākumus kopā, visi. Jā. Kas tas ir par šīs kopienas? Tātad, ja mēs runājam tikai par mūziku vai visu kopā, jo mums ir, es pārstāvu vairāk korpusu, un tas ir tas, ko mēs kopā veidojam ar cilvēkiem. Un tas ir, mēs veidojam to kā mūzikas un mākslas inkubatoru. Tātad mūsu interese ir veidot šajās pirms ilgi neapdzīvotajās vietās, un konkrēti Viskaļi 36, Free Rīgas paspārnē un arī RTU paspārnē. Mēs gribam izveidot mūzikas un mākslas inkubatoru, kurā ik pa brīdim pagaidām tas sirdspūksti ir reivi. Un mums ir pieslēdzies Kārlis ar arī kolēģiem, kas grib veidot saturu, jo es tā kā no tehnikas... Šautauts Serjožam, šautauts Jānim. Jā, tātad, un šautauts arī mūsu visiem cilvēkiem. Man ir bail visus saukt, jo es jebkurā gadījumā kādu aizmirsīšu. Jā. Šautauts Rīgas domē. Jā. Jo es ceru, ka mums veidosies kvalitatīvas attiecības arī ar visu vidi, kas ir gan Rīgas administrācija, gan arī visām, gan arī tā kā pagrīdes kopienām, tas, kas ir mūzika un māksla un viss tas. Es gribu veidot veselīgu vidi priekš tā, lai tā underground kopiena pamazām nāktu saulītē. Jā, tātad mēs arī esam novienojušies, pēc kādiem principiem mēs strādājam korpusā. Jā. Tātad mēs vienlaicīgi veidojam vidi pēc iespējas plašākas publikas. Un mēs savā veidā, tad, kad mēs veidojam pasākumus, ja mēs veidojam kā korpus, tad mēs nepromotējam neko uz politiskas bāzes, vai uz seksualitātes bāzes, vai uz dragiem, teiksim, ja. Un tāpēc mēs mēģinam ieturēt kaut kādus standartus, kas ir 80% cilvēki ir, teiksim, pieejami. Tas varbūt izklausās garlaicīgi, bet mēs gribam veidot tādu vidi, kurā cilvēki vairāk jūtās ērti un viņiem vairāk pieeja tam underground kultūrai ir no veselīgākas puses. Ja? Teiksim, nevis sadalīt to sabiedrību, bet mēs gribam viņu apvienot. Ja? Tā kā lai vairākas kultūras nāk kopā un tur veido savu. Un lai vienā gadījumā, teiksim, vieni veido saturu, citā gadījumā citi uz pasākumu, mēs gribam aicināt maksimāli dažādas kopienas. Ja, ja viņi promotē, viņi tur var taisīt, teiksim, kaut kādu jau ārpus mūsu rāmjiem bišķiņi iet, ja, protams, ne dragi, bet, un ne politika, bet tur jau aiziet dažādi, ļoti tā krāsaina vide. Ja. Bet mēs paši cenšamies ieturēt kaut kādu tādu neutralitāti uz visādiem gan mūzikas stiliem, gan visu kaut ko, ja, teiksim. Vieniem patīk šitais, bet nepatīk tas, bet mēs mēģinām tā kā neiesaistīties nekādos tādos. Kas jūs iedvesmoja uz šo ideju? Iedvesmoja? Vienkārši man ir sajūta tāda, ka cilvēku radījusi daba ir kā dārznieku. Un es jūtos kā dārznieks, teiksim, un man ir misija
veidot kaut kādu tādu vidi, kurā cilvēki var radoši izpausties. Es esmu tehnisks vairāk cilvēks, bet es esmu pieredzējis arī manā ģimenē palīdzēt māksliniekiem veidot kaut kādu tādu, nosakt tās lietas, ko viņi negrib darīt, jā, vairāk vai mazāk. Un tāpēc... Jā, tas bija īstenībā paturpinot to tēmu. Rītīgi patīkam atrasties promoterim korpusā. Es iepazinos ar Pēteri kā promoteris. Un mums uzreiz tāda ķīmija izveidojās, ka es biju pārsteigts, ka tik daudz dod pretī vieta. Es biju, tas būs, to var dabūt, tas mums, šito mēs paši darām. Ja? Tas uzreiz noņem kaut kādu slogu no promotera, ka viss viņam ir jādara. Ja? Un tāpēc arī tie partneri ir parādījušies, ka mēs varam vienoties. Viens ir labi māca skaņu, viens labi māca dīdžejot, cits labi bārā strādā, citam ir vēl tumbas, cits māca taisīt tumbas, cits māca remontēt tumbas, citam visu laiku ir tumbas, cits māca būvēt tumbas. Un, tas mums der, tas mums veido visu to kopējo korpusu, kur tā pamata ideja ir, protams, ir, kad notiek reiva, jā, bet ir tik daudz, kas ir aiz reiva un pirms reiva. Jā, tās aktivitātes, kas notiek, ir ļoti daudz un dažādas. Un gribās, lai tā pieredze ir visiem patīkama. Jā, un es jūtos ļoti atvieglots, ka mums beidzot ir Kārlis ar marketingu pieslēdzies. Paldies tev liels! Jo pirms tam ik pa brīdim ir tā, ka mēs esam tikuši tik tālu, bet mums tagad pamatīgi pietrūkst nākošais. Un nākošais pēc iepriekšējā pasākuma pieredzes bija marketinga speciālists. Un tad uzreiz praktiski uzradās Kārlis ar savu komandu. Es tevi apstiprināšu, jo būs jautājums par nākotnes un par jūsu jau vēsturi, kura jau ir. Šobrīd es gribu uzzināt par mūzikas sarakstu, kura sola plašu spektru no elektro līdz hardcore. Kā jūs izvēlaties māksliniekus un žanrus, lai radītu tik dinamisku mūzikas programmu? Tas man taču, jā. Ļoti labs jautājums. Paldies, ka tāds jautājums ir. Bišķiņ sakārtojuši savu kapuci. Tā. Pirmkārt jau elektro. Jā, tas ir fundaments, jau bijis gadiem. Un vienu brīdi viņš bija, un tad viņš kaut kur pazuda, un tagad viņš atkal ir. Jā. Bet kāds viņš ir tagad, viņš ir mainījies. Kuri mainīja? Elektro mainīja Baltkrievi, Minskā, kopā vēl ar brazīļiem, bišķiņi, vācieši, argentīnieši, vispār no visas pasaules. Jā, bet tas ir tieši tas Minskas skanējums, viņš ir ļoti reivīgs. Jā. Tātad reiva muzons uz elektrobāzes, kas ir tas, kas mums patīk, bet arī tehno, un arī hardcore. Un arī drum and bass bišķiņi arī sākumā būs. Tas ir noslēpums, nesakiet nevienam. Bet viņi labi spēlē, es noklausījos. Un, zin kā, es atnāku uz reivu, iedomājos no cilvēku perspektīvas, tu kā apmeklētājs, ja? Vai jūs atnākat kaut kādā laika posmā, un šajā laika posmā jūs gribat kaut kādu pieredzi dabūt no A līdz B, ja? Tas ir no ienākšanas līdz iziešanai. Ja? Un kas ir tā pieredze, ko jūs varat iegūt no viena reiva? Par lētu naudu, man liekas, pat īstenībā cenas ir ļoti labas. Tu vari aiziet uz kino, tu vari padzert, tu vari paēst, tu vari padejot, tu vari paspēlēt instrumentu, vispār kaut ko tu ikdienā nedari. Un runājot par partneriem, šautos Ģirtam Ozoliņam, un mums būs ļoti interesanta sistēma, pērkons, jo varat iegūglēt tagad, paskatīties, kā viņi strādā. Un, tie, kas nemācēs spēlēt, nav nemaz sarežģīti. Tie, kas mācēs spēlēt, tur ir mazi koncertiņi mums būs. Un nāks padaudzīties tieši uz pērkonu arī redzēt. Es nezinu, kas tur izveidosies, bet skaņa būs, instruments būs, un principā telpa, cikiņa liela, diezgan liela ir. Un, jā, tāda aktivitāte arī.
Tad kopumā, kā jūs izvēlēties žanrus šai pasakumam? Jā, vājākā līdz stiprākam. Tāda varētu būt. Tad aiz šīm jautājumiem nāks nākamais, kurš ietilps Čiviks. Tas ir apraksta minēta jaudīgā skaņas sistēma no Jāņa Kraukla un Čiviks gaismā. Kā šī tehniskie elementi palīdzēs radīt neaizmirstāmu atmosfēru, par kuru jūs runājat? Jā, ļoti labs jautājums. Un ļoti interesanta kombinācija. Arī... Tu sāc ar gaismu, es pa skaņu. Tu sāc ar skaņu, es pa gaismu. Okay. Par skaņu ir tā, ka Jānis Krauklis ir mums labas attiecības, viņš ir forši diezgan saprot no skaņas, un viņš mums izpalīdz ļoti ar šiem jautājumiem. Un viņš ir ļoti labs speciālists tieši klubu skanējumā. Mums ļoti svarīgi bija jauda, tā kā ir ļoti daudz jaudas, kas ir primārais efekts vispār labām mūzikas pasākumam, elektroniskā mūzikas pasākumu. Pamata būtība ir laba skaņas sistēma, kas ir prioritāte number uno, teiksim tā. Un tur viss būs kārtībā. Un arī ir ļoti daudz darbiņu izdarīt pašā telpā. Ja mēs turpinām par skaņu runājot, esam veikuši dažādas interesantas... Par telpu būs atsevišķi jautājums. Nākamais, tad tikai par skaņu un par gaismu tagad. Jā, kāpēc Jānis Krauklis? Tur nevajag nekādus atbildi, tāpēc, ka Jānis Krauklis viss. Viņš arī zināja, ko darīt, jo tā ir tas izaicinājums. Un, tās ir lielas telpas, un lielām telpām vajag daudz zināšanas, un tur viņš mums ļoti palīdzēs. Okay. Un par gaismām? Jā, starp citu, pa Kraukli viņš man 15 minūtēs iemācīja, kā akustiku saprast telpā, un tas bija ģeniāli vienkārši. Viņš tik vienkārši paskaidroja, izgāja cauri, un tas bija fantastiski. Kaut katru dienu būtu kaut kas tāds, ko var iemācīties. Par gaismu runājot, jā, mums pieslēdzās caur kopīgu draugu Čiviks, Ivars, tātad Čivis un Sijā Čiviks. Un viņš savukārt mums dod tehniku, jo viņam patīk ideja, tas, ko mēs tur darām, ka mēs tā kā kopējai jēgai kaut ko tur veidojam. Un tātad mums gan slēdzās klāt cilvēki, kuri jau ir industrijā, teiksim, ar pieredzi, kuriem ir kaut kas, ko dot. 30 gadu pieredzi, viņam ir 30 gadu. Jā. Un viņš ir izbraukājis visu pasauli, un viņš ir sagatavojis arī topiņu no mūsu vietējiem speciālistiem. Pie sevis viņš arī DJ kursus pasniedz un vēl visu kaut ko. Un viņš taisīja balvos pasākumus. Mums ir viens komandas biedrs, kurš, diemžēl, nav šajā studijā. Es viņu vienkārši neuzaicināju. Tāpēc, ka viņš negrib piedalīties publiskajās, ne rādio, ne televīzija, viņš negrib vispār būt. Bet viņš ir lāzeru fans, nereālākais. Viņš arī kaut ko šo to saprot, viņš ir ļoti daudz ko jau redzējis. Un viņš vienkārši teica, es šito darīšu. Un viņš izjūta, kā viņš dresē Čiviku. Tur būtu jāpamācās. Viņš mēģina dabūt no viņa to redzējumu. Maksimumu izspiest, jā. Un mēs mēģinām tuneli uzbūvēt no lāzeriem. Tas ir tāds izaicinājums. Vēl viens sekrets. Tas vēl viens sekrets, tad jau redzēsiet. Bet, tas ir, tur daudz visādi elementi sapūst vienā, lai tas efekts vispār tāds izveidojās. Un tur ir ko padarboties. Papildus muzikai jūs piedāvājat kinoteātrī ar dokumentālu filmu par reva kultūru. Un atpūtas zonas. Vai varat pastāstīt vairāk par šiem elementiem? Jā, šis ir viens no maniem varbūt favorīta elements. Zin kā, vajag telpu, kur atpūsties. Tu nevar vienkārši visu laiku močīt pie muzona. It kā jau var, bet kaut kādā brīdī tu nogurst, tu gribi arī vidi pamainīt. Un kaut ko tādu nomierinošu, vienkārši saprotamu un vēl arī izglītojošu. Tāpēc man liekas, ka kino ir tāds perfekts formāts. Tur tāpat cilvēki čilos, tur būs cilvēki
Un vienkārši pastāstīt par psytrance, pastāstīt par scēnām, kuras vispār nezinu, kuras eksistē. Pastāstīt, kā, piemēram, Sibīrijas dienvidos kāda scēna ir. Tur ir tāds Abhāzijas reģions un ir tāda maziņa valstiņa, un jūs to filmiņu redzēsiet. Viņiem ir ļoti krūti sanāk. Un tur tiešām autentiski jauna mūzika, elektroniskā, kas ir vispār mūsdienās kaut ko tādu dzirdējis. Jauna elektroniskā mūzika, jā, ir, viņa rodās un ļoti interesantās vietās. Vai tas ir viena un tā paša vieta, kinoteātris un tas? Es varu par telpām izstāstīt, ja tā. Okay, teiksim, man ir ļoti patīk tā vieta, tāpēc, ka tur ir dažādas telpas un tur ir ko ložņāt. Mēs gan atsevišķi noslēdzam uz pasākumu, zinot, teiksim, cik mums cilvēki nāk. Mēs aktivizējam kaut kādas daļas. Jā. Tātad man ļoti interesē to, lai mēs ar laiku izveidojam katrā telpā kaut ko savu, ar kaut kādu savu gimiku, savu... Katrai telpai kaut kādu identitāti. Jā, lai pamazām mēs ar viņu vēl spēlējamies, un mēs gribam arī tur gaismas, tur ērtākas mēbeles salikt, lai ir vienā, kur var pačilot, varbūt kādu pārīšu tur pabučoties, kaut kas tam līdzīgs. Citā telpā aiziet padejot, citā ir bārs, jā, un citā var novus paspēlēt. Tā kā mums pamazām tas viss liekās kopā. Mēs arī ļoti labprāt ņemam pretīm visādas tehnikas, un mums vēl trūkst visādi galdi, novus galdi. Dīvānus. Dīvāni trūkst. Dīvāni, tāda padomju savienības. Labu stāvokļu. Labā stāvokļi, nevis pilnīgs miskas. Ja jums viņi ir, tad droši rakstiet. Kur rakstīt? Kam rakstīt? Rakstiet man vai Pēteri? Instagramā jūs Instagramā vai korpusam. Rakstiet Instagram korpusam, jā. Atstarpe Jā, linkā būs Es apraksts. pievienošu komentārus linku. Jūs droši varat atrast komentārus zem video. Jūsu partneru saraksts ir iespaidīgs. Erika Sint, TVNet, Radio Naba un citi. Kā jums izdevās savākt tik spēcīgu komandu un ko katrs no partneriem ienes pasākumā? Ļoti labs jautājums. Ir divās kategorijās. Viņi ir tie, kas mūs atbalsta informatīvi, tas ir mediji, piemēram, portāli un influenceri. Jā. Tie mums palīdz tādā reklāmas ziņā, kur mēs varam vienkārši paspīdēt. Parasti nekas tur daudz nav plakāts, jā, vai arī apraksts un plakāts. Tas nekas tur tāds nav. Bet tas ir par mēdījiem un šautauts Tomam, jā, no TVNet, ka viņš ir pirmais no mēdījiem vispār nopublicēja. Viņš saprata, kas tas ir. Viņš tā kā aiziet, kad šis būs, jā. Un tas tāds liels kompliments. Un, protams, arī Live Riga ir ļoti svarīgs partners un rītīgi novērtējam, ka viņi saprot to, ko mēs tur darām. Un tas ir uzreiz arī viņš iedod to ticību tam. Un tad, Erika Sins, jā, es jau iepriekš teicu par Ģirtu Ozoliņu, jā, ka viņš iedos mums šo tehniku un mēs varēsim ar viņu spēlēties. Jā. Labietis ir vienkārši labs alus. Un es arī viņus tā kā mazliet pazīstu un nevaru redzēt. jā, un mums ir labas attiecības, un viņi ir ļoti par mūziku, par kultūru, par scēnu in general. Un tas ir ļoti arī foršs signāls, ka viņiem patīk tas. Un mums patīk viņi arī ļoti labi. Kas vēl tur bija? Tur tehniskie daudz ir. Tā pati Free Riga, protams, arī liels paldies viņiem, jo viņi uz ļoti izdevīgiem nosacījumiem ļauj mums tur darboties un ļauj augt. Tā kā nekrata mums pārāk, un tur arī saprot, ka ir daudzas investīcijas un ir tā tehniskā komanda. Man liels paldies ir tehniskajai komandai, kas mums tagad ir izveidojusies un vēl auga. Jo tur ir daudz jauni cilvēki, kas ir arī speciālisti kaut kādās jomās, kuri vienkārši grib pieslēgties un kaut kādas stundas ik pa brīdim atbrauc, kaut ko panēsā mēbeles, padara, paskrūvē. Zini, kurš man ir rītīgi krūts partners, liekas, ka ir Riga FM?
Jā. Paldies. Tas ir rītīgi cheesy, bet Šeit out Riga FM. Jā, tieši tā. Paldies. Es īsti vēl gribu uzzināt par ērtībām šiem Riga FM bija pirmie, kas vispār pieteicās no tādiem lieliem partneriem, un mēs tā arī iepazināmies principā uzreiz ar darbību, ar biznesu. Lai tas paliek aiz kadram, bet tagad parunāsim par ērtībām un komfortu, ko jūs sniegsiet pašu pasakumā. Vai varat pastāstīt par šiem? Jūs dalī jau atbildējat, kā būs kinoteātris un atpūtas zona, bet vēl varbūt bārs. Jā. Mēs mēģināsim siltumu tā kā turēt bārā, lai tur cilvēki var tusēties, un tur arī Džeki uzliks Tas ir vēl viens sīkais, kur jau mēs jau aprakstā ielikām. Okay. Mēs ielikām aprakstā, tomēr Residents Wiser, ka būs vēl viens stage. Jo vienkārši to nevarēja noslēpt, kad visi jau zināja, un tas uzreiz tā kā nosits vispār tos pārsteigums vairs nav. Būs Bet jūs nezināt, kurš spēlēs, tas gan ir pārsteigums, tas gan ir noturēts, redzēsiet. Būs vēl viens pārsteigums, tāds, 6 pārsteigumi. Jā, super. Tad ir nākošais. Mēs ar katru reizi mēs kaut ko upgradeojam. Un kaut kādus jaunus pievienojam lietas. Un šeit, teiksim, uz šo pasākumu mēs paplašinām bišķiņu garderobi, saliekam kameras uz viņas. Tur ārā, kur cilvēki var iziet uzpīpēt, tur arī pamazām attīstam to. Kokus apgaismosim. Jā, tas ir viens no maniem mīļākajiem. Tā kā gaismas objekts. Jā. Mums pieslēgušies ir arī studenti klāt, un paldies arī gaismotājiem Armandam. Ugunskurs, protams, būs. Tas tā nevar vispār neko. Ļoti liels paldies tieši tiem cilvēkiem, kas tagad intensīvi vai pie kompiem sēžot, vai uz telefonu, vai nesājot lietas un uzstādot, skrūvējot, urbjot. Un mēs arī akustiku pamazām uzlabojam tajā telpā un arī bāru pamazām attīstam. Un tas viss pa vienam gabaliņam, pa vienai sekcijai. Un arī jo vairāk mums cilvēki nāk, jo vairāk mēs aktivizējam tās telpas un piepildam viņas pamazām ar kaut kādām aktivitātēm. Mēs gribam arī spēļu zāli veidot. Un, ja jums ir kaut kādas arkādes vai kaut kas tāds interesants, ko mēs tur varam likt, vai galdu spēļu. Neliela reklāma. Ja jums interesē gigantisks tenisa korts, jebkam, savam pasākumam vai reivam, tad arī uzrakstiet Instagramā, ja jums interesētu tādas telpas kaut ko tur darīt. Jā. Un tas jau ir diezgan liels, tas ir līdz kaut kādiem 2000 cilvēkiem. Bet tur ir daudz tehniski jāsaved kārtībā akustika. Tur ir ko darīt, bet, ja ir interesi, protams, ka mēs labprāt sadarbojamies. Paldies. Šīs pasākums notiek pirmo reizi pēc daudziem gadiem. Vai plānojat līdzīgās sadarbības regulāri, vai šo pasākumu var uzskatīt par jaunu balīšu sēriju? Šis ir turpinājums autentikai. Tas ir fakts, jo komanda principā ir tā pati. Visi, kas ir iesaistīti, ir nākuši jauni, pat partneri klāt šajā gadījumā korpus. Viss tā mūsu tas mehānisms vienkārši pārvērtās uz korpusu. Ar visām iestrādēm, zināšanām, sadarbībām, draudzībām. Prometers jau nav viens cilvēks. Prometers ir komandas, dažādi elementi, kas katrs kaut ko dara un palīdz. Tās viss jau mums ir. Mēs vienkārši turpinām to darīt tālāk. Jā, tieši tā satura veidošana, kas man, teiksim, es varu parūpēties par tehniskām lietām, bet gaumas man nav. Un saturu es nespēju nekādu veidot, un tāpēc es esmu ļoti pateicīgs, ka pienāca šie kungi un sāka darboties un redz jēgu tajā visā. Es jau neesmu vienīgais promoteris aiz manis, nevis aiz manis, bet visiem pārējiem, kur visus to pat nezināt. Kas par promotēriem būs korpusā, es jau zinu. Jo parasti vajadzētu zināt, jo kāds ir tev sāk runāt, vai pēc jums nākam mēs, uzreiz jau aizsit vietiņu.
Un tur būs arī jums interesanti pārsteigumi, kurus es toču nevaru teikt, bet visi ļoti labi zina to organizāciju un visi zina tos pasākumus. Tagad arī notiks tur. Vismaz pāris reizītes toču, cerams. Kā vienmēr var pārdomāt. Bet tā vairs nav mana darīšana. Jā. Katrs promoters dara savu lietu, savu komandu, savu scēnu, savu skanējumu, saviem DJiem, visu. Jā. Tāpēc jau ir tik interesants, jau tas ir tik dažāds. Bet visi vienā vietā, vismaz ik pa laikam. Jā. Un tas tā. Un visi palīdz viens otram. Kaut kas pieliek, kāds pieliek kaut ko to, ka es, piemēram, uz Auroru izdarīšu to, jā, bet nākamais promoters izdarīs šito un izdarīs to. Jā. Un tas ceļš tā turpinās. Un tas ir kopējs spēļu lauks, varētu to tā nosaukt. Dārziņš. Jā, dārziņš. Jā. Dārziņš priekš promotoriem. Tad kopumā mēs varam gaidīt nākamo pasākumu pēc Aurora. Es domāju, ka noteikti, jā. Es ceru, ka Kārlis vēl ilgi strādās ar mums un ka mēs varēsim veidot. Šīs pasākums Aurora notiek Viskaļu 36, Frīrīgā telpas. Kāpēc šī vieta ir tik pievilcīga jums un Reiva kultūrai? Vai šai vietai ir kāda īpaša vēsture? Jūs kaut ko jau minējat, bet drusku dziļāk var par šo? Jā, tur pirms tam bija Total Dobži, Kaspars Lielgalvs veidoja pasākumus, un tad vienā brīdī, tur bija smagi un tur nebija daudz cilvēku, un viņš pārsvarā uz saviem pleciem lielāko daļu nesa, un es domāju, ka viņš nodega. Kā nodega? Fiziski, emocionāli izdeg cilvēku. Emocionāli izdeg vienkārši. Un es arī esmu izdedzis vairākas reizes, tāpēc, ka es zinu, kā tas ir. Es biju pametis promotēšanu uz 5 gadiem. Vienkārši tik ļoti tev tā kā... Jā, var notikt viss kaut kas, un vienā brīdī tev ir gana, un ir grūti kaut ko motivāciju pazūt. Jā. Un, gadu nostāvēja tukšas tās telpas. Es meklēju kādus, kas grib tur kaut ko rīkot, kaut vai bez manis, bet neatradu. Un tad es sāku runāt ar Poiku un Gotthārdu. Un Poika savukārt pirms tam organizēja pasākumus Mākslas akadēmijas balvas. Viņam ir pieredze tātad, jo tas man nebija. Un tāpēc es uzreiz ar viņu sāku runāt, un mēs savācām komandu un sākām to pirmo pasākumu. Mēs tātad 21. septembrī pagājušajā gadā veidojām. Un tas bija PO2. Un tas bija liels ieberziens uz naudām, jo mēs nezinājām vēl, ko darām, un mēs mētājāmies ar naudām. Pirmais vienmēr ir ieberziens. Ir dzirdēts arī trakāk. Jā. Labāk par to nerunāt. Jā, par cipariem nerunāt. Sveiciens Serjožam. Pagāja gads. Šautauts Serjožam. Labi. Pagāja gads, nevar tā. Kamēr es to visu, mēs kopā to visu nokāvām, tos parādus, un tagad ir pusi jau jauni, bet tagad aizvien lielākā plusā. Es ceru, ka mēs ar finansēm arī tiksim galā, bet mēs novērtējam katru, kas piedalās. Un mēs paši arī naudu liekam. Jā, mēs liekam vēl joprojām un ceram, ka vismaz atsitīsim. Neceram, bet mums nav mērķis nopelnīt. Jā, tas ir reiz. Jā, tas ir izklausās slikti, vai ne? Nauda ir svarīga, tāpat kā cilvēkam asinis organismā ir svarīgas, un tāpat kā dārzā ūdentiņu vajag, bet tu neaudzē augļus dēļ ūdens. Tu audzē tāpēc, ka ir dažādība tajā, jo nauda ir viens no resursiem. Ja mēs tikai uz to koncentrējamies, tad arī nav laimīga dzīve. Tāpēc arī es ļoti skatos, kādēļ cilvēki nāk piedalīties, ja viņi tikai domā, ka varēs nopelnīt un kur ir mans tagad. Tad mēs vienkārši mums neizveidojās sadarbība, jo tas nav pareizais fokus. Jā, nauda ir svarīga, bet primārais ir cilvēki. Primārais ir, ja tev jāveido kaut kāda kopiena, mēs jau to arī Frīrīgā darbojoties pamazām saprotam, cik svarīgi ir labas attiecības ar cilvēkiem. Jo, ja nav cilvēku apkārt, ar to naudu neko nepanāks. Jā. Vai arī izgāzīs milzīgas summas un rezultāti būs vāji. Kas bija pirms Frīrīgai vispār šajās telpās? Tur bija RTU,
mehānikas, avio inženierijas, kaut kas tam līdzīgs. Un pirms tam vēl bija padomju laiku augstākā skola aviācijas inženierijas. Pirms tam, cik es saprotu, bija arī Latvijas pirmā laika aviācijas skola, man liekas. Tur ir vecā ēka vēl palikusi. Tātad viss, kas nāks uz Rēvi, jūs rēķināties, ka jūs esat piloti. Tas ir pilotprojekts. Jā. Tad mums būs pēdējais jautājums. Un visbeidzot, kādu galveno vēstījumu jūs vēlaties nodot cilvēkam, kuri domā vai doties uz pasākumu 26. septembrī? Sāksim ar tevi. To es jau aizkadrā, mums laikam bišķiņi sanāca parunāties, bet es varu pateikt, ka 80% no mūsu apmeklētājiem tā būs pirmā reize, ka viņi vispār ir korpusa reivā. Tātad mēs jau zinām to, ka tā būs pirmā pieredze ļoti daudziem cilvēkiem attiecībā uz to, kā mēs to darīsim. Un to grūti ir izskaidrot vārdiem arī. Es kā iegāju, atvēru durvis vaļā, es saskatījos uz savu čomu Jāni, un mēs sākam, šī ir tā vieta. Un jau dziļāk, jau vairāk un vairāk beigās, un arī tā kā kosmos grib, lai tas viss notiek, un arī visādi notikumi notiek apkārt. It kā es ikdienā baigi daudz netic tādām lietām, tā kā sagadīšanām, bet ir tā sajūta, ka vienkārši nav nekas jāpiedomā, viss dabiski iet uz priekšu, un vienkārši sanāk arī tas viss smuki. Un tas ir laikam ir tas galvenais, ka tas būs tāds skaists efekts. Un gribās, lai tā pieredze tieši mainstage'ā būtu tāda, ka jūs atcerēsieties vismaz gadus vairākus vienu reizi, kas, man liekas, ir tā svarīgi. Bet ja cilvēki jau to dara ikdienā, ko nozīmē dara ikdienā, ja jūs ejiet uz klubiem un dažādiem underground Rīgas pasākumiem, tad jūs jau aptuveni nojaušat, kas ir sagaidāms. Jā? Bet iedomājieties to, bet daudz vairāk. un viss, un jums būs skaidrs. Jā. Perfekti. Jā, es no savas puses varu pateikt to, ka es gribu, lai veidojās tā vide, kurā cilvēki grib atgriezties, un lūdzu rēķināties ar to, ka mēs visu ļoti budžetā tur taisam, un tur nav nekāds glamūrs, un es ceru arī, ka nebūs, bet mēs saglabāsim to underground vaibiņu, bet mēs mēģinam arī attīstīt to vidi un taisīt visu aizvien kvalitatīvāk, aizvien jaunākas, interesantas lietas likt iekšā. Un es ceru, ka tie jaunieši, kas atnāk un viņiem tas ir pirmais reivs, kad viņi atnāk maksimāli veselīgā vidē, kura nebija manos laikos tāda. Manos arī nē. Jā, tā kā es gribētu radīt tādu vidi, kurā es būtu laimīgs, ja es būtu 18 gadnieks, teiksim, vai 19 gadnieks ienācis iekšā. Ja. Un tas ir maksimāli solīda, bet arī, lai nav kaut kādas negativitātes tajā vidē. Protams, ka mēs to nevaram 100% noslēgt, bet mēs centīsimies darīt to, ko varam. Paldies! Paldies jums par jūsu atbildēm un par jūsu domām, kā vispār dalīties ar savām domām. Novēlu jums veiksmīgu pasākumu. Esmu pārliecināts, ka viss izdosies un būs superīgi, un tad tiksimies tur. Paldies! Peteris, paldies, Kārlis! Tiekamies 26. septembrī, Vizkaļas 36. Čau! Čau!